Re, viss ēters ir te! Bet maznoties vakcinācijas pret COVID-19 aktivitātei, visa Eiropa saskārusies ar jautājumu, ko darīt ar vakcīnu pārpalikumiem. Eiropas komisijas un vakcīnu ražotāju noslēgtie līgumi neļauj bez sankcijām samazināt pasūtīto vakcīnu apjomu. Latvija no savas puses aicinājusi Eiropas komisiju pastiprināt spiedienu uz vakcīnu ražotājiem, turpina Zando Zola Balode. Šim gadam Latvija bija ieplānojusi iegādāties mazliet vairāk par miljonu kopumā četru veidu Covid vakcīnu, bet nākamgad ieplānoto vakcīnu skaits ir vēl lielāks. Tiesa ar to izlietojumu nesokas tik raiti. Līdz šim Latvija jau 2,5 miljonus vakcīnu ziedojusi. Lai nebūtu jānopērk visas rezervētās vakcīnas, kuras nebūs iespējams izlietot, Veselības ministrs sarakstē ar Eiropas komisiju aicinājis pastiprināt spiedienu uz vakcīnu ražotājiem, lai vienotos par elastīgākiem noteikumiem, kas ļautu bez sankcijām atteikties no vakcīnu piegādes atkarībā no epidemioloģiskās situācijas. Eiropas komisijai vēstulis sūtījuši gan Baltijas valstu ministri kopā, gan pievienojušies vēl citu Eiropas valstu lūgumam rīkoties. Ne Veselības ministrs, ne ministrijas pārstāvji klātienē šo nekomentēja, atbildi atsūtot rakstiski un norādīja, ka pašlaik viens no mērķiem ir nepieļaut, ka ražotājs nevajadzīgās vakcīnas piegādā dalību valstī, ņemot vērā ierobežoto vakcīnu noliktavu kapacitāti, bet gan panākt, ka ražotājs tur vakcīnas pie sevis, līdz ar panākt vienošanās par dalību valstīm izdevīgiem līguma grozījumiem vai par šo vakcīnu ziedošanu. Tā kā saslimstība ar COVID-19 šobrīd sāk mazināties un arī slimnīcas nav pārslogotas, vakcinācijas kabinetos cilvēku aktivitāte ir mazinājusies. Piemēram, pašlaik, kad pieejamas jaunās omikrona variantam pielāgotās vakcīnas, iespēju vakcinēties izvēlējušies mazliet vairāk par 33 tūkstošiem iedzīvotāju. Eiropas slimību profilakses un kontrolas centrs gan izsūtījis valstīm norādes un brīdinājumus, ka COVID nav pazudis un ziemas periodā jāgaida nākamais saslimstības vilnis, visticamāk ar jauno omikrona apakšpaveidu, kura nosaukums ir BQ1. Tam līdz šim nav novērota smagāka slimības gaita par pašlaik izplatītākajiem vīrusa paveidiem. Šī te infekciozitāte un izplatība pēc viņu prognozēm uz decembra sākumu, tas tie varētu būt jau 50% noklājums, tad šī apakšpaveida izplatībā un nākamā gada sākumā tas varētu būt jau 80%. Tā kā ņemot vērā visus šos faktorus, ir tomēr mums ir tie, kas vēl nav saņēmuši vakcināciju ar pielāgoto vakcīnu, ir laiks šobrīd arī to darīt. Arī Latvijā mēs arī pēc notekūdeņu monitoringa redzam, ka Latvijā ir reģistrēti BQ1 apakšvarianti gadījumu Latvijā. Epidemiologi īpaši aicina vakcināciju neatlikt riska grupām, konsultējoties ar ģimenes ārstu par labāko intervālu starp iepriekšējām vakcinācijas vai pārslimošanas reizēm. Zando Zola Balode un Igors Tūns, Latvijas televīzija.